pārstāvu Fantasy Parks, atrodas Rīga Plaza, Mūkstals ielā 71. Principā tas, ko mēs darām, ir mēs pieskatām bērnus. Vecāki atstāj pie mums savus bērnus, kamēr iet iepirkties vai brauc darīt kaut kādas darba darīšanas. Vienas pašas pie mums ir atstāt bērnus no 4 gadu vecuma, ja tie ir jaunāki, obligāti jābūt kopā ar vecākiem. Mēs pieņemam bērnu ballītes. Mums ir 4 komplekti, un tad vecāki izvēlēties, kas tieši interesē. Tur ir animatori, bowlings, rotai laukumiņi, dažādas svētku istabas. Pie mums ir pasūtīt kūkas un dažādas ēdienas. Darbojos šajā Fantasy Parks kā animatore. Es vadu bērnu ballītes. Tās ir gan dzimšanas dienas, gan vārdu dienas, gan cita veida pasākumi. Izklēdēju bērnus kopā ar viņiem spēlējos, pieskatu arī viņus. Svētdienās, kad notiek bērnu diskotēkas, mēs arī kopā dejojam ar bērniem. Es pārģērbjos dažādos tērpos pēc brīvas izvēles. Ir mums diezgan plašs tērpu piedāvājums. Vēl atsevišķi Fantasy Parkā pie mums var spēlēt bowlingu un biliardu, rīkot dažādus korporatīvos pasākumus. Mēs, rotai laukam abrakadabra administrators, ļoti gaidīsim jūs pie mums. Līdz varat atstāt savus bērnus, mēs viņus piestīsim, mīlēsim, lolosim. Viss būs super!